Re, viss ēters ir te! Latvija, līdzīgi kā vairākas Eiropas valstis, kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā piedzīvojusi sava veida atmošanos. Runa ir praksē spērtiem soļiem neatkarības virzienā no Krievijas energoresursiem, kas bieži tiek izmantoti kā ierocis, un par sava valstiskuma labāko apzināšanos. Un viena no liecībām tam ir pagājušajā nedēļā demontētais uzvaras parka piemineklis, kura obeliska krišana salīdzināta ar atbrīvošanos no padomju laika rēga un īstas neatkarības atgūšana. Gan par to, kādas pārmaiņas sabiedrībā tas ir radījis vai vēl izraisījis, arī par citām aktualitātēm, šorīt sarunā ar bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru. Labrīt! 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 Jā, tik tiešām daudz ir izskanējis gan no iedzīvotājiem, gan arī no politiķiem dažādi epiteti un salīdzinājumi par to, ka beidzot esam tikuši vaļā no padomju rēga, no šīs pieminekļu ēnas, kas gulās pāri vairākas desmit gadus pēc neatkarības atjaunošanas. Kā jūs teiktu, kādu robežu šķirtni tas Latvijas vēsturē iezīmē? Nu, noteikti es piekrītu tiem politiķiem, kas teica, ka tas ir tāds filozofisks moments un arī vēsturisks mirklis pagrieziena punkts. Tātad mēs vairs nekur neslavinam un negodinam ja, padomju simboliku. Faktiski tā ir reizē arī padomju okupācijas simbolika. Kas mani priecē, jo es esmu vienmēr bijis pret vandālismu, tādu stihisku kaut kādu graušanu, ja, un vienkārši tāpēc patīk, nepatīk, ja, ka tas notika pirmkārt likumīgā ceļā un diezgan ar cieņu pret to pašu pieminekli. Ļaujot viņam tā, kā saka, pazust vienkārši no mūsu dzīves. Bet sabiedrībā tā ir liela pārmaiņa, jo mums tomēr jāatzīst, ka latviešiem vismaz 30 gadus šis piemineklis atgādināja kaut ko nepatīkamu. Tas tika pieciesis vienkārši tādā vārdā, ka mēs esam demokrātiski brīvu valsts, ja, un arī citiem cilvēkiem ir tiesības uz kaut kādu vēsturisku atmiņu. Ja. Tad, protams, ir svarīgi tagad saprast, ka mēs esam atbrīvoti, bet Latvijas-Krievu sabiedrībai tas, protams, arī ir pagrieziena punkts, ja, jo varbūt viņi identificējās ar to, ja, un tas bija kaut kāds atkal viņa ģimeniskās vēstures atmiņu, tāds piemiņas mirklis, kad viņi gāja pie turienes nolikt ziedus. Ja, tad diezgan smagi tā kā saka, mirkli un pārdomus visu cilvēku galvās. Ja. Bet fakts, kad, kāpēc tas tā notiek, tomēr jāpasaka, ja, kāpēc mēs piesim, bijām iecietīgi pret to latviešu puses un kāpēc piesim, tomēr Krievi šobrīd ja, pārdzīvo, bet saprot, ka tas ir vajadzīgs. Ja. Es ceru, ka saprot. Nu, trīs lietas. Pirmkārt, karš Ukrainā. Tad otrkārt, tas sāsināja tomēr, kurā pusē to esi, ja, un kur ir šī cīņa par vērtībām, kuras tu atbalsti. Otrkārt, tomēr ja, šie statistikas dati, ja, kas rāda, ka apmēram 10-12% Latvijā atbalsta Putinu un arī karu, atklāti atbalsta. Ja. Un tešies, protams, notikumi 9.–10. Maijā, kas kā saka, bija dziļi simboliski un atrunas to, ka tur bija tikai daži cilvēki, ja, un tie nepārstāv visu Latvijas-Krievu sabiedrību, nu, ir tikai atrunas, jo viena darbu skarvota sabojā visu medus mucu, un tāpēc tomēr tā pieminiekļā izzušana ja, bija kaut kāds tāds loģiski vēsturisku notikumu rezultāts. Tā kā. Bet jūs varat, mēs nepārspielējam to simbolisko nozīmi nedaudz. Protams, daudz kas var sākties ar simboliem, bet šeit ir stāsts, protams, par to, ka simbolisko liecību paņemot prom, nu, mēs tomēr neizmainām uzreiz ne to varbūt domāšanas palieks no padomju laika, nedz arī kaut kādas atmiņas, kuras tomēr mūsos paliek arī bez tā varbūt spicā zvaigžņotā atgādinātāja obeliska. Kam tad īsti būtu jāmainās praktiski Latvijas sabiedrībā? Vai šīs pārmaiņas jau ir notikušas un tas ir tiešām simbols jau kā sekotam, nevis aizsāk kaut kādas izmaiņas? Pirmkārt, tas nav vienīgais piemineklis, kas tiks demontēts. Tad viņi, es saprotu, ir 150 pa visu Latviju. Ja, un faktiski tiek aizvērt tādu lapus vienam nepatīkamam vēstures periodam, ko mēs visi atceramies. Jo, piemēram, Barklai de Tolli piemineklis, Krievu ģenerāļi, piemineklis Rīgas centrā stāv. Ja, un viņas neuztrauc, ja, tāpēc, kad notikumi tālajā 1812. Gadā, nu, mums vairs nav kaut kā, saka, tik svarīgi ja, un emocionāli nu, joprojām kaut kā saglabājušies. Ja. Tāpēc es domāju, ka pārmaiņas notiks, jo beigās šeit notiek arī tāda simboliska vienošanās par tām vērtībām, kuras mēs faktiski visi atzīstam, gan Latvijā dzīvojušie Krievi, gan latviešie, tāpēc, ka būtībā jau vērtība atšķirības vienā lielā daļā nav.
mēs dzīvojam pēc šīm te vērtībām, kuras mums ir svarīgas. Un tā simbolika tomēr bija nu, arhaisms tāds. Nu, dzīve vēl padomu savienībā. Nu, galvās, protams, tik ātri nekas nemainīsies, bet karš Ukrainā ir radījis ļoti daudz pārdomus daudziem cilvēkiem. Un, ja piemēram, latvieši reaģēja ļoti ātri, jā, jo bija šī asociācija ar mūsu pašu likteni ļoti precīzi pat, jā. Tad katrā ziņā, nu, Krievu cilvēkiem Latvijā šeit ir, nu, dziļas pārdomas, vai tagad dziedāt kaķušu vai nedziedāt, un, ja to darīt, tad kur darīt, jā, varbūt publiski ne, varbūt tikai kaut kādā savā draugu lokā, jā. Ko nozīmē viņiem, ja vārds krievu karavīrs, kas šobrīd ir šausmu simbols, ja. Tā kā, nu, tas periods nav tik viegls, bet es domāju, ka šī Latvijas 30 gadu pieredze rāda, kad mēs dzīvosim daudz labākā sabiedrībā. Protams, būtu grūti pateikt, kad tas būs, bet tā sabiedrība kļūst arvien saprotošāk viens pret otru. Un kā es teicu, zinu, beidzot, nu, krievu cilvēkiem jāsāk domāt, ko domā latvieši, ne tikai domāt par sevi, ja, ka nu, mēs te esam tā kā drusku pabīdīti malā, bet domāt, kāpēc latvieši grib savu valsti, kāpēc viņiem šādi simboli vieni vai otri ir svarīgi, citi atkal šaukārt ir nepatīkami, ja, un vispār, ko mēs gribam. Un es domāju, ka tas ir laiks, kad tas process notiek. Jā, protams, jūs arī starp šiem iemesliem, kā pirmo minējāt, karš Ukrainā, jau pusgads ir pagājis, pat vispesimistiskākajās prognozēs, droši vien sākotnēji visi cerēja, ka tik ilgu laiku tas neprasīs. Skatoties uz šī brīža aktuālajiem notikumiem, mēs arī vakar lasījām ziņu, jo skaidrs, ka katrs uz šo visu raugās arī no kaut kādas savas perspektīvas. Mēs zinām, ka Starptautiskās atomenerģijas aģentūras komanda ir devusies uz Zaporižas atomelektrostaciju, lai, tā teikt, nosargātu to reģionu. No savas pieredzes, teiksim, lasot šīs ziņas, cik lielu satraukumu pēc šī pusgada, kad daudz atzīst, jā, mēs it kā mazliet nugurstam no tām ziņām, mēs jau savus ikdienas lietas atkal noliekam pirmajā plānā. Ne tikai visu laiku sekojam līdz tam, kas notiek Ukrainā. Kā jūs uz visiem šiem notikumiem raugāties šodien? Nu, pirmkārt, ir skaidrs, ka karš nebeigsies ne rīt, ne pēc mēneša. Ja, un viņš ir iegājis tajā stadijā, ja, ka karošana būs ilga, kamēr Krievu tauta nogurs. Es vēlreiz pasvītrošu, ja, jo karu sāka vadoņi, prezidenti, ja, bet karu izbeidz tauta, kas ir nogurusi no kara. Nu, kad tas notiks, to mums ir grūti pateikt. Ja. Kas attiecās uz pašu šo te atomstaciju, ja. Tad, kad tika atslēgta šī atomstacija no Ukrainas elektrības tīkla, es reāli satraucos. Jo tas nozīmē, ka situācija bija ļoti riskanta un paļauties tikai uz avārijas ģeneratoriem dzesēšanai, kur nav lietoti un, kas saka, visus šos gadus, kamēr stacija eksistē, nu, tādā darba režīmā, es nedomāju, testa režīmas. Tas radīja tādu situāciju, kas ir ļoti tūt tādam riskam, kas bija Černobiļas atomstacijā. Un es sapratu, ka cilvēki tajā brīdī vispār neko nedomā vai neko nesaprot vai negrib saprast. Un tāpēc tajā brīdī, kad šī stacija tika pieslēgta apakaļ Ukrainas tīklam, ja, un kad šagad, tagad tie atomenerģijas eksperti ierodās, nu, es viegli uzalpoju, jo tas bija daudz smagāk. Tas nav nospiest, nenospiest kodopogu, ja, jo, kad tā stacija iet pa gaisu, ja, tad neviens viņam ienam neprasto, ja, ja tie ģeneratori noklājās, ja, un dzesēšana apstājās, nu, tad tur jau vairs neko nevar apturēt. Bet tā, kas ir tās sekas, cik liels tās būtu, ņemot vērā to, ka mēs tiešām runājam? Es domāju, es jums pateikšu pilnīgi precīzi, es domāju, visi tie spekulācijas, ka vai tas skartu visu Eiropu, vai tas skartu tikai Ukrainu, sevišķi mierinājumi, ka tas skars tikai Ukrainu, ir naivi. Tās sekas ir neprognozējumas. Tāpat kā Černobiļas sekas bija neprognozējams. Ja. Neviena militārie padomu savienības eksperti nebija gatavi prognozēt, kas vispār tur notiks, un tā arī bija. Tāpēc nu, nu, tas pagrieziena punkts, ka tomēr nāca pie prāta, nu, mani nomierināja ļoti. Tikpat, cik satrauc tas, ka tāds muļķīgs lēmums tiek pieņemts. Bīstams lēmums tika pieņemts. Šo starptautisko palīdzību, kas arī tiek piegādāta Ukrainai, mēs tagad arī pēdējās ziņas, kuras dzirdam par tādu ofensīvu dienviddaļā uz Hersonas pusi virzoties tādās pretriecienos, kas, protams, nav tāda masīva pretuzbrukuma vilnis, bet tik un tā, vai jūs arī pēc šīm ziņām, nezinu, cik tas ir cerības līmenis, cik pārliecības līmenis jūtat, ka kara gaita nu, sāk? Mainīties, vai mēs joprojām arī par to esam tikpat lielā neziņā, kā par jebko citu, kā šis iznākums var būt gaidāms termiņa ziņā? Nu, pirmkārt, Krievija ir
spiežot pēc viņu vadības paziņojumiem, nobriedusi karot tur nu, kaut vai desmitiem gadu. Ja? Protams, tas ir vadības lēmums, ja? Bet kā būs īstenībā, to mēs nezinām. Katrā ziņā tas, ka Ukrainas armija uzbrūk mērķiem Krimā, ir viens pagrieziena punkts, jo vienbrīd bija tāda šauba, ja, kad nu, Krima ir tomēr nu, Krievijas acīs, ir Krievijas teritorija, ja, un tādā tiek uzbruks Krievijas teritorijam. Tas nozīmē, ka tas tā nav, jo Krievijas reakcija nu, nebija savādākā jebkur citu uzbrukumu. Un es domāju, ka tas ir vēl viens tāds cerību punkts, ka Ukrainas teritoriāla integritāte tiks atjaunot. Kādā veidā un kad, nu, to neviens nevar pateikt. Protams, visu šo notikumu sekas un ietekmēs arī jūtam dienu dienā. Katru dienu stāstām par cenu pieaugumu, par inflāciju, par to, kas sagaida rudenī un ziemā. Skaidrs, ka valdībai arī šis nav viegls laiks, un tajā pašā laikā vēl tuvojas arī saimas vēlēšanas. Kā jūs teiktu, kas ir šobrīd valdības galvenais uzdevums? Apstākļos, kad viņiem ir nu, gan jāizdomā, kā palīdzēt iedzīvotājiem, tajā pašā laikā nu, jāturpina darīt arī ikdienas darbu. Nu, es visu darīšu uzmanīgs uz to, ka līdz šim gan Covid laikā, gan arī pirmajā gāzes un elektrības cenu lēcienā ja, valdības atbalsts bija un pietiekami jūtams, lai mēs tā būtu tā drusku tā nomierināti, ja, kad nu, gan drīz nekas daudz drusku ceļās, ja, bet nu, netik daudz, kā par to tiek runāts, un ka mēs drusku esam pieraduši pie tā valdības atbalsta. Un tad pirmais uzdevums būtu, kā pāriet no tā, ka valdība atbalsta līdz tam stāvoklim, ka iedzīvotāji paši spēj samaksāt. Jā. Jo valdības atbalsts ir tas pats atbalsts, ko dod nodokļu maksājumu. Naudību, vai nu aizņemās naudu, jā, vai arī, kas nozīmē jaunas parādes, vai arī tomēr no nodokļu naudas sedz šo atbalstu cilvēkiem. Tā kā nepierast tad parādīt cilvēkiem, kā tiks pāriet uz to, ka viņi paši varēs tikt galā. Nu, tas ir grūts uzdevums, jo mēs gribētu, lai nekas nemainītos, bet diemžēl mainīsies. Un par cenām, jā, protams, mums visvairāk uztrauc tiešām reālās cenas, kas notiek lielveikalā. Jā, un tur viņas lēkā uz augšu tā, un dažreiz arī apakaļ, bet nu, mēs jau paši ardrustu ažotāžu radām. Bet ir jāsaprot to, ka tās prognozes, kas saka, ka šis gads būs grūts, šī ziema būs grūta, tā ir taisnība, jo tirgi pārkārtosies un enerģijas cenas ies uz leju. Tad, ja Krievija turpinās pārdot savus naftu un gāzi Ķīnai un Indijai, ja, tas, protams, būs lētāk un tas cenas ies uz leju. Līdz ar to daudz citas cenas arī ies uz leju. Bet, lai tirgus pārkārtotos un šīs piegāžu ķēdes pārkārtoties, tomēr vajag no apmēram gadu. Nevar teikt, ka mēs te šito krāniņu aizslēgsim un otru krāniņu atvērsim. Nu, tā otra krāniņa jau parasti nav. Ja? Tā kā ir vajadzīgs laiks, lai viņu izveidot. Bet vai mēs to būsim spējīgi kā sabiedrība izturēt? Domāju, ka jā. Nu, ļoti svarīgi, lai vēlēšanās cilvēki domā tomēr ļoti praktiski, kā jūs teicāt. Tātad nevis par to, ko kāds kaut ko tur nolamā vai sevi skaisti parāde vai kaut ko sasola, ko nevar saprast, ko viņš sasola. Jo tas, kas pārsteidz man šajā vēlēšana kampaņā, es neredzu tādas īstas solījumus. Es neredzu tādas īstas idejas. Cilvēki vairāk demonstrē sevi, ja, cenšās pievērst tām jaunajām partijām ir sevišķi zin, uzmanību. Ja. Varbūt arī apjūtas. Arī neziņa tieši tāpat nu, kā bet, ziniet, kad pirms gada es teicu, ka maskas un vakcinācijas un Covid, un mēs bez pat teicu, nebūs tas temats, pa ko varēs taisīt politiku un iegūt balsis. Un pavasarī es teicu, ka arī karš nebūs tas, ko varēs palsīt. Protams, karš nodzēsīs ļoti daudz balsis. Ja. Es nedomāju, ka kāda partija uzdrīkstēsies, ja, kā saka, klai kaut kā runāt par tagad ekonomisko sadarbību ar Krieviju, pat ar ekonomisko, es nerunāju par to, kā atbalstīt karu. Nu, tagad nevar cits jāiem zirziņš agal parādīties par šīm, teiksim, uzturēšanās atļauju aizliegšanu vai par vīzu, turismu vīzu vispār aizliegumu Krievijas pilsoņiem, ņemot vairāk tomēr, ka Eiropas Savienībā vairākas valsts lielās arī Vācija, jā, nu, Vācija un Francija. Ja bilst pret to, nu, tad vai šis nebūs tāds atkal nacionāls jāiem zirziņš vai reģionāls? Francija nerobežojās ar Krieviju, ja, tad viņi tā izpratnu par šīm lietām ir. Vīzu jautājumi, uzturēšanās atļaujumi ir ļoti praktiski jautājumi, drošības jautājumi. Un viņi pat nav politiski jautājumi. Es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka, protams, mūsu valstī ieplūst diezgan daudz ne tikai Ukraiņas bēgļi, ko mēs uzņemam ja, un palīdzam viņiem, bet arī krievi emigranti. Ja. Un mums nav nekādas skaidrības, kurš ir kurš šajā emigrantu plūsmā.
Tātad viņi kaut kādā veidā ir jāsamazina. Un mums ir pilnīgi skaidrs, ka bīstamās lietas ir ģimenes saites un biznesa. Tātad Krievijas spēcdienesti nežēlīgi, nekaunīgi vervēs šos cilvēkus. Ja? Un cik no viņiem savervēsies. Un ziniet, pretoties šobrīd Krievijas spēcdienestiem Krievijā ir diezgan pagrūti. Ja? Ar to ir jārēķinās, tie visi ir riski. Un tas es nesen apmeklēju Serebrenikovu filmu Čaikovskas sievi, ja, un es redzēju ļoti plašu tādu neredzētu Krievu sabiedrību, ja, kur jūtās ļoti labi šeit. Bet mums jāsaprot, ka nav tik viegli, kā saka, saprast, kāda ir katra nodomi. Mums tas jāizdara nu, piesardzīgi, bet tai pašā laikā ar cieņu pret cilvēkiem ja, un viņu problēmām. Tā ka tas būs ļoti praktisks jautājums. Un jo praktiskāk piemēram, atbildīgās iestādes, es šoreiz pat nepieminu politiķus, ja, pret to izturēsies, jo tas stabilitāte mūsu sabiedrībā būs nodrošināta. Ja, un tas ir pats svarīgākais. Un vēl ņemot vērā to, ka tūlīt klāt arī 1. septembris, zinām, ka diskusijas par to, ka skolotājiem vajadzētu lielākas algas katru gadu šo laiku arī īpaši pavada, bet šajā gadā vēl ir īpašāka situācija saistībā ar to, ka pedagogi ir teikuši, ja tomēr kompromiss neizdosies panākt, 19. septembrī sāksies streiks. Kā jūs redzat, vai tas ir kaut kāds daudzu gadu garumā nu, neizdarītais darbs, jo plāni likumos ierakstīti ir. Es domāju, neviens nešaubās par to, ka pedagogi būtu pelnījuši saņemt tiešām pienācīgu atalgumu, bet reāli, kā viņi saka, mēs prioritāšu sarakstā joprojām neesam. Nu, pirmkārt, es jums piekrītu to, ka tas ir sakrājies ilgus gadus, ja, gan problēmas, gan arī, teiksim, vēlēšanās streikot un drusku tā kā, nu, biedēt to valdību, ja jūs nedarīsiet tā, bet es domāju, ka skolotāji ir ļoti saprātīga sabiedrības daļa. Viņi tomēr māca mūsu jaunatni, ja, un ka tādas, nu, teiksim, radikālas, ja, tādas sekas, ja, šīm diskusijām par to, kas valdībai būtu jādara skolotāju labā, tomēr nebūs. Jo es nedomāju, ka visi skolotāji domā vienādi. Es domāju, ka skolotāju atalgojums arī ir ļoti dažāds. Es domāju, ka galvenais ir tas, ka trūkst tiešām profesionālu kadru. Tā ir reāla problēma, ja, un tam būtu jāpievērš uzmanību, kā piesaistīt vairāk cilvēkus, kas jauni cilvēki ar labu izglītību skolām. Bet, nu, tas ir normāls sabiedrisks process. Tad notiek strīds, mēs pieprasam, un jūs mēģiniet kaut kādā veidā mūsu prasības apvienot. Bet drusku tas ir viss ildes jau no gadu desmitiem, es teikšu. Nu, jāteic, ka tieši šajā rītā gaidām pirmā izlīgšanas komisijas sēde, kurā tiksies pedagogu pārstāvi ar ministrijas pārstāviem. Ļoti viss ceram, ka tas arī vedīs pie šī kompromisa, pie saprātīga iznākuma, kā jūs sacījāt. Liels paldies par sarunu šorīt. Paldies, ka tāds. Paldies. Bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers.